Aleksandra Sokolova planetārā prognoze palīdzēs veiksmīgi aizvadīt nākamās 7 dienas. Labrīt! Tuvākās nedēļas laikā es gaidu ārkārtīgi spilgtus astroloģiskus aspektus. Pirmkārt, var runāt par trim savienojumiem. Viens savienojums vēl paliek, bet samazina savu ietekmi. Tas ir Saules un Urāna savienojums, kurš, kā es jau agrāk stāstīju, izpaužās provocējot datortehnikas traucējumus, emocionālu uztraukumu un citas problēmas, ieskaitot traumatismu. Nākamnedēļas sākumā Saules vietā atnāks Merkurs, kurš provocē vairāk domāt, apspriest, runāt, pat satikties, un tāpēc gaidiet, ka visu, kas ir noticis, vai nu, kas ir gaidāms kaut kur aprīļa beigās, būs ļoti aktīvi apspriedams. Runājot par tuvākām dienām, es izdalītu piekdienu, kura būs emocionāli saspringta, sestdienu, kura ir noteikti vislabākā tuvākās nedēļas diena, kad harmoniski aspekti ļaus mums baudīt arī kontaktus ar draugiem, arī citus apkārt apstākļus, un pēc iespējas labāk būtu plānot gan atpūtu, gan darbu uz sestdienu. Bet nākošās nedēļas sākums būs ļoti saspringts, slēpties nav kur, būs uzmanīgi jāstrādā, bet ja ir iespēja pārcelt kaut kādas svarīgas darbības uz trešdienu, tad dariet to, jo pirmdienu un otrdienu būs noteikti grūtāk. Veiksmi!